Krievija piedzīvoja Vāgnera puču, kamēr Latvijā cilvēki atzīmēja Jāņus, tikmēr Krievijā Vāgnera grupa mēģināja īstenot puču. Tas konflikts starp Vāgnera grupu un Krievijas aizsardzības ministru pastāv jau ilgi. Viņa ilgstoši viens otru apvaino, jau ilgstoši ir konflikts. Bet tāds variants, ka notiek tāds īstens pučs, ir kaut kas unikāls. Un nāk tiešām ļoti, ļoti negaidīt. Šis pučs pēc savas būtības bija man ļoti veiksmīgs. Jā. Mani pārsteidza, ka viņi faktiski nesaskaroties ar īstu pretestību, varēja paņemt strateģiski ļoti svarīgo pilsētu Rostovu pie Donas, un ka viņi pēc tam varēja bez sevišķām problēmām un nesastopoties ar kaut kādu nopietnāku pretestību doties uz Voroņežu un pēc tam vēl tālāk Maskavas virzienā. Šis Vāgnera pučs ieskicē Krievijas nācijas pastāvēšanas beigu posmu, jo tā visa Krievijas nācija ir tomēr ļoti centrāli saistīta ar militāro varenumu, ar tādu spēku. Jā. Krievija ir valsts, kura var sevi aizstāvēt. Šeit bija Vāgnera grupa, kura skaitliski ir ļoti neliela salīdzinot ar Krievijas federācijas armiju. Un viņi tika samērā tālu. Un viņi neapstājās tāpēc, jo viņi būtu saskārušies ar kaut kādām tranšēju līnijām un sagatavotām pozīcijām, kur viņiem pretī stāvētu stipras Krievijas armijas vienības. Nē, tas nebija. Viņi sastapās tādām problēmām, ka tur ir pāris smagās mašīnas noliktas uz tilti un piekrautas ar smiltīm, bet tās viņi pastuma gan ātri malā un brauca tālāk. Jā, viņiem uzbruka tur kādi pāris helikopteri, tos viņi arī notriec. Tas nekas traks nebija, bet tādu stipru pretuzbrukumu, stipru pretestību viņi nesajūt. Un, Krievijas varas un spēka centrālā figūra Putins pēc šitā visa stāv ļoti, ļoti sliktā pozīcijā, jo sākumā, kad tas pučs galā tā sākās, ja, kad tas pučs gāja vaļā, tad viņš teica, ka tā ir nodevība, tā nevar, viņus vajag saukt pie atbildības, viņi tiks sodīti, ja. Un tad vēlāk it kā Lukašenko ir sarunājis kaut kādu tur vienošanos. Un Vāgner militārie spēki devās apakaļ uz viņu bāzēm. Viņi netika satakauti kaujas laukā. Nebija tā, ka viņi sastapās ar ļoti stiprām armijas daļām un bija spiesti, kā lai saka, ar asinīm uz viņu formas tērpiem doties apakaļ. Nē, viņi būtu varējuši braukt uz priekšu. Vienkārši tika kaut kas sarunāts. Un ļoti iespējams Putins pats jau pierunāja to Lukašenko tā darīt. Jā. Jo Baltkrievija ir sava veida Krievijas marionete. Diez vai Lukašenko būs to pats darījis. Un gan Lukašenko, gan Putins bija ļoti, ļoti nobijušies par to, jo tā Putina lidmašīna lidoja prom uz ziemeļiem no Maskavas, tieši, prom no tā Vāgnera pienākšanas virziena. Un Lukašenko vēl trakāks. Viņam pēkšņi sagribās braukt uz Turciju atpūsties. Jā, es redzēju, tādu informāciju, pētot šo visu lietu, ka viņš no Minskas esot devies atpūsties uz Turciju, vai mūk vienkārši prom, jo jau ir sarausties, bet tad laikām viņš no tās Turcijas tur izdarīja nepieciešamos telefonu zvanus un
tagad tas Wagner šefs mēģinās kaut kā uz Krieviju pārcelties, vai viņš to darīt, es, nu, to es nemāku pateikt, bet katrā ziņā, pirmkārt, Putina tas imidžs masīvi sagrauts, jā, jo no rīta viņš vēl saka, nu sākumā viņš saka, ka tas puči iet vaļā, ka, nu, tagad vajag viņu sodīt, un tie ir nodevēji, un tā darīt nedrīkst, un tad nedaudz vēlāk viņš saka, ai, vispār mierīgo, neko nedarīs. Un, nu, tas ir ļoti pārsteidzoši, ka samērā neliela, skaitliskā ziņā neliela kaujinieku grupa spēj tā brīvi pārņemt zem savas varas vairākas lielas Krievijas pilsētas un piebraukt tik tuvu Maskavai. Un viņi nesastopas ar it nekādu būtisku pretestību. Tas ir vienkārši vājums. Krievija ir uz doto brīdi tik vāja, kā nekad. Es teiktu pat kaut kādā otrā pasaules karā, ja, kad nacisti stāvēja pie Maskavas vārtiem, pat toreiz Krievijai, nu, toreiz viņi saucas Padomju Savienība, bija vairāk iekšās, ja, jo viņi varēja tomēr kaut ko likt vēl pretī. Šoreiz es galīgi neredzēju, ko viņi liek pretī. Un šis pučs ļoti fundamentāli atšķiras no tā puča, kas notika, kad PSRS sāka sabrukt. Ļoti, ļoti atšķiras, jo toreiz cilvēki tos pučistus nemīlēja, viņi viņus neatbalstīja. Turpretī tagad ir saredzams ļoti liels Krievijas iedzīvotāju atbalsts Wagner pučistiem. Un es domāju, tam ir arī pavisam viens skaidri izskaidrojams iemesls. Prigožins, Wagner šefs, kritizē karu Ukrainā. Tas karš ir nepareiz, ka nav tur ko līst. Un no otras puses viņš, protams, arī izmanto tagad to prestižu, ko viņš ir guvis, ieņemot Bahmutu. Jo, nu, Krievijai pēdējā laikā nebija īsti tādu nozīmīgu uzvaru, ja neņem vērā Bahmutu. Bahmutā viņi tiešām vinēja, labi, zaudējumi bija ļoti lieli, un, nu, jau Bahmutas apkaimē, jau Ukraiņi sāka pretināt, bet uz doto brīdi Krievu pa lielam Bahmutu kontrolē. Nu, tur varbūt Bahmutas pievārtē kādu sauru māju rajonu vēl nekontrolē, bet, nu, pa lielākai daļai tomēr visa Bahmuta ir zem, nu, Krievijas kontrolas. Tajās cīņās ļoti aktīvi iesaistījās tā Wagner grupa. Viņi arī, nu, to tā izcēlka savu nopietnu, viņi reklamējās. Bija taču pat dažādi plakāti Krievijā, kuri lielī to, cik forši Wagner grupējums. Un, nu, cilvēkiem ilgstoši Krievijā tikas iestāstīts, ka, nu, Wagner ir jau tāda zolīda grupa, un ka viņi tomēr vēl kaut ko izvēl, ka ar viņiem vēl ir kaut kādas uzvaras. No otras puses, protams, ir arī svarīgi saprast Prigožina motivāciju tagad šādi rīkoties. Ja viņš apgalvoja, ka viņa vienības ir tikušas apšaudītas, Krievijas kā lai saka, regulārā armija ir apšaudījusi kaut kādas Wagner vienības, bet, nu, varbūt tas ir arī tikai ieganss. Tā realitāte ir tāda, ka viņš vēlas vairāk ietekmi, viņš vēlas, lai viņa ierosinājumi militārā jomā tiek vairāk sadzirdēti, un tas īsti nenotiek. Un ir sevišķi tagad pēc uzvaras Bahmutā, viņš uzskata, ka, nu, viņš taču izdarīs savu darbu, viņš taču pierādījis gan Putina acīs, gan sabiedrības acīs, ka, nu, viņš ir spējīgs, ja, un ka viņš var kaut ko izvilkt. Viņš var kaut kādas Krievijas intereses veiksmīgi iztenot. Un attiecīgi viņš vēlas,
par savu panākumu tikt apbalvots. Jā. Jo, nu, atšķirībā no kaut kādiem tur Šoigu kungiem, kuri vairāk pa to Maskavu dzīvojas, tas Prigožins jau tur tiešām tai Bahmutā daudzas reizes iekšā līdi. Viņš, nu, tomēr ir priekšā, tur, kur lietas notiek. Kamēr stiprā kontrastā tam visam ir Putins, viņš sēž kaut kādā bunkurā, baidas, raustas, tur nerādas. Labi, vienreiz viņš it kā bija Mariupolē un pat bija nonācis Krimā, bet arī tur cilvēks sāk apšaubīt to, vai tas varbūt tomēr nebija kaut kāds viņa dublis. Vai tas tiešām bija viņš. Nu, katrā ziņā krievu identitātei šis pučs ir ļoti, ļoti sāpīgs, ja? Tas stāsts pa vara no Krieviju, kuru spēj spītēt rietumiem, ir izkūpējis. Jau pirms tam bija dažādi izgājieni Belgorodas apgabalā, kur samērā nelielas krievu brīvības karotāju vienības ielīda iekšā Krievijas teritorijā, ieņemtu šādus tādus ciematus. Nu, protams, ar Ukraiņu atbalstu, jā, tas ir skaidrāks kā diena. Bet arī tur, nu, ar vēl krietni mazāku kontingentu kā Wagner, viņi tomēr spēja izsisties uz priekšu. Un vēl trakāk tagad, protams, tas, ka tam Wagner grupai, nu, īsti nebija pretestība, ka viņiem vienkārši nesanāca sastapties ar Krievijas federācijas militārajām vienībām. Tāds viens visreālākais, kurš vēl kaut kās gribēja stūrēt pretī, bija šitais Kadirovs ar savām čečeņu grupām. Viņš jau tur steidzās uz to Rostovu pie Donas, tam viņš tur korķi esot iekļuvis uz ceļu, tam viņš nav tur tālāk ticis. Nu, teiksim tā, Krieviem ar tiem čečeņiem ir tādas nepārāk labas attiecības. Bija taču visi šie čečeņu kari. Un, nu, tas nav ar ko lepoties. Jā, ja tāds vienīgais reālais glābiņš šāda puča laikā ir čečens. Ar to nav ko lepoties. Tas ir, nu, apkaunojoši, jā. Un, nu, kaut kādas armijas daļas jau Krieviem bija tajā reģionā un kaut kādas pavēles viņi deva, bet neklausīja vienības. Vienkārši neklausīja. Jo, nu, zaudējumi Krievijai tomēr lieli un parastie Krievijas iedzīvotāji, parastie Krievi negrib tā ļoti, ka viņiem radinieki no tās Ukrainas brauc apakaļ vai nu zārkos, vai nu sakropļot, jā. Un, nu, ekonomiski, protams, Krievijai arī neiet viegli šajos laikos. Un, nu, Prigožins piedāvāja kaut kādu opozīcijas taku, kura, nu, tika akceptēta Krievijā no valdošās elites. Protams, ir arī tādi cilvēki, kā Navaļnijs, bet Navaļnijs tā mēģināja noindēt. Tagad viņš sēž cietumā, jā, sāk Krievijā kāds tur baigi pa viņu fanot un atkārtot viņa izteikumus, tad, nu, arī pats var ātri nonākt cietumā, bet, nu, Prigožins tomēr parāda, ka ir arī variants, kā palikt uz brīvas kājas par spīti kritiskiem izteikumiem, kā var to visu kritizēt. Un, nu, es domāju, Krievijā tagad tā ir vienīgā opcija, kā kaut kā, nu, reāli vērsties pret karu. Jo, ja taisa kaut kādus tādus liberālākus mītiņus Navaļnija stilā, tad policija ar steku nāk virsū un
apspiež to visu, tur var nonākt cietumā, tur var dabūt, nu, dažādas problēmas. Tur pretīm sekot kaut kādiem Prigožina ierosinājumiem ir daudz pieņemamāk, jā, jo viņš skaitas, nu, ar savu Wagner grupu tomēr Bahmutas iekarotājs, un viņš, nu, faktiski no tādiem varas kungiem, nu, viņš ir varans Krievijā, viņš ir ļoti ietekmīgs Krievijā, viņš no varas kungiem ir vienīgais, kas piedāvā kaut kādu variantu, kā izbeigt to karu. Jā. Viņš atklāti kritizē karu. Kaut arī viņš pats vienlaikus ar savu militāro grupējumu ir karā aktīvi iesaistījies, viņš zina, kas notiek pie frontes līnijas, un Putins arī viņam varbūt nemaz tā nevar apspiest, jo, nu, viņam tomēr tā lieta ir tāda, ka tas Putins tajos bunkuros sēž kaut kur Maskavā un ir atrauc no realitātes, kamēr Prigožins tur tiešām, nu, priekšējās līnijās gana bieži filmējas. Un, nu, rada tādu iespaidu, ka viņš tur ņemas un kaut ko dara. Es domāju, ka viņš, protams, arī pieļau tur dažādas kļūdas un, nu, Wagner tās taktikas ir arī cilvēku noniecinošanas. Par to nav nekādu šaubu. Viņi tur dzen tos cietumniekus uz priekšu un aiz viņiem stāv, tad jau tās, nu, kā lai saka, balsta vienības, kur uzdevums ir vienkārši šaut visus nokst, kas mūk apakaļ. Viņi vienkārši dzen tur viņu, vilni pēc viņa, virsū tos cietumniekus, bet, nu, Wagner grupā arī ir dažādi pieredzējušāki karotāji, un, nu, to, ko Wagner darā Āfrikas valstīs un arī tuvojās austrumos, tas vispār ir, nu, tāds pavisam cits stāsts, bet, nu, tur ir arī daudz negācijas un arī daudz kas slikts. Tā kā pat, ja Wagner būtu tagad izdevies visu, jā, nu, pieņemsim, Prigožins nebūtu to klausuli cēles, Lukašenko pa Turciju dzīvojas, Putins kaut kur tur uz ziemeļiem ir aizmucis, prom no Maskavas, viņš iebrauc iekšā Maskavā un sagrābi varu un puču veiksmīgi īsteno, jā. Pieņemsim, ka tas tā būtu noticis. Diez vai viņš būtu tas, nu, foršais reformators, ar ko būtu labāk, kurš aizdomātos par cilvēkiem, kurš tagad tiešām gribētu to karu izbeigt. Nu, viņš gan redz vienkārši, kāda ir situācija pie frontes līnijām, un redz, ka Ukraiņi saņem aizvien vairāk jaunu rietumu ekipējumu, un, nu, Krieviem nāk kaut kāds vecs padomju inventārs aizvien vairāk iekšā. To viņš redz. Viņš redz, ka kaut kāda viegla uzvara vai uzvara vispār kā tāda nav īsti iespējama. Iespējams varbūt ieņem kaut kādu vienu pilsētu, bet tad Ukrainai var pienākt labāki laiki, viņi var iet pret uzbrukumā un ieņemt jaunas teritorijas. Nu, katrā ziņā mani šaubas vai Prigožins tagad tiešām aizvietos Putinu, Krievijas prezidents, tad jau drīzāk Krievijā izjuks. Vienkārši vairs nebūs. Bet, nu, Krievija uz to brīdi ir ļoti vāja, ļoti vāja. Un, nu, tas signāls bija viennozīmīgi arī visām tām mazākumtautībām, kas Krievijā dzīvo domāts. Jo, nu, šīs mazākuma tautības var tagad vēl realistiskāk kaut kā mēģināt atdalīties. Ja. Visas tās Sibīrijas tautas un Kaukāzijas tautas, kuras nepārāk labprāt dzīvoja zem Krievu, un jau gadsimtiem ilgi faktiski tiek apspiesti no Krieviem, saredzu, ka, nu, bet tev ir kaut kādi ieroči, kaut kāds
militārais kontingents, tu var tālu tikt. Tu var tālu tikt, un Krievijai nav īsti ko pretī likt. Un, nu, vajag padomāt par to, ka Krieviem taču ir, nu, arī lielā modē ņemtās mazākuma tautības lielā skaitā obligātajā militārajā dienestā. Tieši, nu, tādām mazatīstītākām provincēm viņi ļoti labprāt ņem kaut kādas etniskās minoritātes un iesauc ļoti lielā skaitā armijā. Netik ļoti labprāt no Maskavas, netik ļoti labprāt no Sanktpētersburgas, bet kaut kur tur laukos, jā, kaut kādā minoritātes reģionā, jā, tur viņi paņem. Bet tas var atspēlēties, jo, nu, gana daudz no tām minoritātēm tad attiecīgi arī ir ieguvuši šādu tādu militāro pieredzi. Jā, viņiem ir ieroči. Viņi arī var vienu dienu sadomāt, ka, nu, te paaizmuguri var brīvi dzīvoties. Jā, vienkārši uztaisam kaut kādu sev minoritātes tur grupu un laižam tad kaut kādā virzienā un mēģinam taisīt paši tur savu valstiņu un atdalīties no Krievijas. Jā. Jo, nu, šitais Wagner pučs skaidri parādīja, ka tādu variantu īstenot ir iespējams. Ir iespējams. Ar samārā labām izredzēm, jo, nu, Krievijai baigi daudz ko pretī likt nav. Ja viņam būtu kaut kas ko pretī likt, tad viņi taču ar ekskavatoriem nebojātu savus šoseis. Kā viņi to dara? Nu, redzēsim, kā lietas attīstīsies. Viss var notikt ļoti ātri un ļoti pēkšņi. Bet, nu, man liekas, ka lietas turpinās attīstīties. Es tiešām šaubos, ka tagad ir sarunāts kaut kāds darījums starp Lukašenko un Prigožinu, un tagad viss būs pamierīgo, un Krievijas sabiedrība stāvēs aiz Putina, un viss būs kārtība. Es šaubos, ka tā būs. Jo, nu, Krievijā faktiski bija haos tai puča laikā. Krievijas valdība nespēja izlikt priekšā cik ne cik nopietnas lojālas vienības, kas bija gatavs stāties pretī tiem pučistiem. Kaut kas tāds vienkārši nenotika. Maskava tā vairs nav spēka vieta, tā vairs nav varas vieta, bet gan tā ir vārguma un saguruma vieta. Un, nu, protams, Kremlis jau saka, ka Putins palika Maskavā, bet, nu, pa ielā viņš nestaigāja. Tad, kad tas puč gāja vaļā un, nu, viņa lidmašīna lidoja prom no Maskavas. Muka prom. Tā viņš ir. Paldies, ka skatījāties.